Jūs bijāt kā saite, kā sakaru kanāls starp Vašingtonu un Kijevu, lai veicinātu bruņojumu piegādes. Jā, un Wiesbaden Vācijā, kur kara situācijai sekoja ASV armija, tur bāzējas pavēlniecības štābs, kas seko karam Ukrainā. Tā es no Kijevas braucu uz Poliju, tad lidoju uz Frankfurti, tad Wiesbaden, kur tikos ar komandieriem, tad uz ASV tikties ar Pentagonu. Tas bija pilnīgi neformāli. Es vairs nestrādāju ASV valdībai, tā bija manis paša iniciatīva. Būdams bijušais kainieku virsnieks un artilērijas virsnieks, es sapratu, ka mēs viņiem nedodam munīciju, ko mēs dotu paši saviem karavīriem vai Igaunijai vai Latvijai. Jebkura no valstīm, kas cīnītos pret Krieviju, tiktu nodrošinātā ar artilērijas šāviņiem, kurus dēvē par divējāda pielietojumu uzlabotu konvencionālo munīciju. Tā būtībā ir kasešu munīcija. Tas ir eksponenciāli letālāks bruņojums. Tas ir tas, ko izmantot mēs. Ja es būtu virsnieks vienībai sadursmē ar Krievijas armija, kas mums uzbrūk, 100%, ka mēs to izmantotu. Daudz efektīvāks, bet arī pretrunīgs bruņojums. Tas bija ļoti pretrunīgi, un tā ir pārsteidzoša vēsturiskā situācija. Bet es atgriezos ASV un tikos ar ģenerāli Marku Milī, apvienotās štābu priekšnieku komitejas priekšsēdētāju. Man bija unikāla piekļuva abiem komandu štābiem, kas bija veiksmīga un teju neiespējama apstākļu sagadīšanās. Es atgriezos un sapratu, ka ASV šo munīciju nesniedz politiska iemesla dēļ un politisko iemeslu saknes meklējams 2008. Gadā Oslo, kad kopā sanāca grupa cilvēku ar labiem nodomiem, bet, manuprāt, viņi bija naivi muļķi. Un viņi izveidoja organizāciju, kas saucas Konvencija par kasešu munīciju. Tam bija ļoti altruistiska, pašaizliedzīga pieskaņa, kad visi, kas piedalījās, jutās, ka dara labu lietu. Nē, patiesībā viņi iešāva rietumiem kājā un ļāva Krievijai kļūt spēcīgākai. Viņi sajauca kopā daudzas lietas. Iemesls, kāpēc mēs izstrādājām šo munīciju 70. un 80. gados, bija tas, ka mēs zinājām, ka Krievija uzbruktu NATO ar tūkstošiem un tūkstošiem artilērijas stobru. Tādēļ mēs izveidojām šādu spēku reizinātāju. Lai viens stobrs varētu izšaut vienu šāviņu, kas tad sadalās 88 munīcijas vienībās, minibumbās. Tas bija spīdoši izdomāts veids, kā aizsargāties pret masīvu artilērijas spēku. Es teiktu, ka puse no visiem zaudējumiem, ko Krievija cietusi šī kara laikā, bija pateicoties nelielam daudzumam kasešu munīcijas. Tādēļ esmu lepns, ka visi sanāca kopā – republikāņi, demokrāti, prezidents, lai nodrošinātu Ukrainai to, kas Ukrainai bija vajadzīgs. Vai jūsuprāt ir iespējams, ka Putins varētu pārreikināties droši vien nākamgad vai pēc pāris gadiem, bet teiksim, tuvāko desmit gadu laikā un uzbrukt NATO dalību valstī? Viņš savā prātā ir radījis vīziju par pasauli, kas nekad nav pastāvējusi. Un viņš cenšas atjaunot, viņaprāt, varanāko lietu vēsturē, kas viņaprāt bija Padomju Savienība. Un pēdējos 25 gados viņš ir devis visas norādes, ka tas ir viņa mērķis. Spēcīgākā aizsardzība ir atturēšana. Un atturēšana darbojas tikai tad, ja jums ir ieroči, munīcija un politiskā griba tos izmantot. Vai Ukraina var uzvarēt karu? Tagad mēs esam iestrēguši statiskajā frontes līnijā. Tas ir karš līdz spēku izsīkumam. ASV un NATO ir jāizlemj, vai viņi vēlas, lai Ukraina uzvar. Ja vēlaties, lai Ukraina uzvar, tad ir jādod ieroči, ar kuriem var uzvarēt. Ģenerālim Zalužnijam nebija visu iespēju, jo viņam nebija iedoti visi šie ieroči. Ja mēs tos būtu iedavuši 2022. Gada vasarā, kad Ukraina sāka atgūt savu zemi, es domāju, ka viņi būtu aizgājuši līdz galam un atguvuši visu. Mums visi ir pietiekami, bet mums ir vajadzīga politiskā griba, visiem rietumiem. Taču no politiķa puses publiski nav gana daudz diskusiju, ka vienīgais veids, kā uzvarēt, ir nogalināt vairāk Krievijas karavīru. Lūk, kā uzvarēt šajā karā, bet vairums cilvēku kautreiz par to runā. Vairāk Krievijas karavīru. Vairāk Krievijas karavīru. Un es priecājos, ka Ukraina tagad uzbrūk dziļi Krievijas iekšienē. Un viņiem tas ir jādara. Jāuzbrūk militāriem un enerģētikas mērķiem. Šo karu darbina degviela. Krievija izmanto naftas degvielu, lai audzētu savu militāro rūpniecību, lai ražotu vairāk ieroču un nogalinātu Ukrainas civiliedzīvotājus.
Tagad Ukrainas bruņoto spēku vadībā ir ģenerālis Sirskis. Ko sagaidāt no viņa? Viņš ir veicis vairākas izmaiņas arī savā komandā, piesaistot dažus ļoti inovatīvus brigāžu komandierus. Tāpēc es domāju, ka viņi turpinās cieši sadarboties ar Savienotajām valstīm un Savienoto valstu padomdevējiem un atbalstu galvenokārt ar ieroču sistēmām, stratēģiju un apmācībām. Bet es uzskatu, ka Ukraina var uzvarēt. Atgriežoties pie jūsu iepriekšējā jautājuma, es uzskatu, ka Ukraina var uzvarēt. Bet rietumiem jāpieņem lēmums dot Ukrainai ieročus, lai uzvarētu. Un es domāju, ka ja mēs dosim ieročus un munīciju, ar kuriem uzvarēt, ģenerālis Sirskis atgūst 1990. 1. gada robežas.